Izdevniecības zvaigzne ABC apgādā decembrī izdotas divas grāmatas, kas arī nosacīti ierindojamas vēsturiskajā žanrā. Ievas Pīgoznes latviešu apģērbs, kā arī Georga Andrejeva memoāri Man dāvātais laiks. Bet vēl iepriekš, Latvijas simtgades gadā, zvaigzne ABC izdevusi divas citas Valda Klišāna grāmatas. Latvijas valsts stāsts 20. 21. Gadsimts un Latvijas vēstures ilustrēta chronoloģija. 2018. Gads mums ir vēstures grāmatām bagāts. Un Aivaram Kļavim ir trīs grāmatas daļliteratūra, kas ir viens cikls ceļš uz nezināmo zemi. Tas ir tāda pirmbaltu vēsture. Bet pieaugušajiem pēdējā šajā gadā ir Latvijas vēsture no vissenākajiem laikiem mūsdienu Baltijas, Eiropas un pasaules vēstures kontekstā. Latvijas vēsture Eiropas un pasaules vēstures kontekstā ir tāds nosacīti mācību literatūras apkopojums, pārtaisīts, nedaudz pārstruktūrēts, jo skaidrs, ka mācību grāmatas lieto skolēni, bet to, ko var lasīt 11. un 12. Klases jaunieši, 18-19 gadus veci, mēs uzskatījām, ka to var arī lasīt cilvēki, kas varbūt ir jau sen skolu beiguši, bet kuri arī dziļāk vēsturē. Nu, ja tā, tad viņiem tas ir tāds pārskats par visiem būtiskākajiem Latvijas vēstures periodiem, pāri Livonijai, pārskats par Kurzemes hercogisti vai Zviedru laikiem, Krievu laikiem, neatkarības karu pirmo republiku, tā saucamo vai brīvvalsts periodu. Un es esmu piekritējis idejai, ka labai grāmatai šodien jābūt ilustratīvi bagātai. Ja viņai jābūt ir arī vizuālajiem tēliem, nevis tikai tas, ko es izlasu, bet tas arī, ko es varu ieraudzīt. Un, protams, tur parādās atkal milzīga gama visādu citu nianšu, jo fotogrāfija laba ir pat pa sevi stāsts. Ja? Ja tu viņu var vēl iztūkot vai izskaidrot, ja, kas tur īsti ir, jo daudzreiz mēs arī nezinām, kas tajās vecajās bildēs tur īstenībā ir. Ja? Tas arī ir ļoti interesants un pateicīgs un nepateicīgs reizē darbs. Šīs Latvijas vēsturē veltītās grāmatas bija apgāde zvaigzne ABC ieguldījums un vienlaikus ziedojums Latvijas simtgadei. Protams, ka simtgade mobilizēja, bet mums ir Valdis Klišāns, kurš ir gan vēstures projektu vadītājs, gan autors. Valdim ir ļoti daudz skolas mācību grāmatu. Un tad mums likās, ka ir jāizmanto visi mūsu resursi, gan mākslinieku, gan redaktoru, gan arī Valda kā autoru, lai radītu šo, nu tā ir tāda tiešām paliekoša vērtība. Pēc šiem simt gadiem rakstīsim nākamās grāmatas, bet šobrīd ir tas, kas ir, principā tā ir tāda neliela laika apturēšana. Bet vispār pēc šī gada mēs nedaudz atpūtīsimies. Izlasīsim visu, ko esam izdevuši. Un tad ķersimies atkal klāt pie jauniem darbiem.